Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta Vidzemes reģiona brigādes svinīgajā apbalvošanas sarīkojumā šogad apbalvojumus saņēmuši ne tikai dienesta darbinieki, bet arī cilvēki, kuri pagājušajā vasarā ugunsdzēsējiem palīdzēja cīnīties ar meža ugunsgrēkiem. Vidzemē plosījās divi lieli meža ugunsgrēki. Viens no tiem Masalacas novada Purvā, otrs Cēsu apkaimē. Plašāk stāsta Vidzemes kolēģi. Aizvadītā vasara bija pārbaudījums ne tikai ugunsdzēsējiem glābējiem, bet arī sadarbības partneriem. Tostarp valsts meža dienestam un virknē pašvaldību. Masalacas novada Saklaura Purvā ugunsgrēks izcēlās jūlija beigās. Dzēšanas darbi ritē veselu nedēļu, un tajos iesaistījās arī Nauris Matvijuks no Alojas. No valsts meža dienesta un no Masalacas pašvaldības vīri zvanīja un teica, piedāvāja tādu uzaicināju, ka jābrauc ir palīgā uz Purvu degot. Nu, es nemaz nedomāju piekrit uzreiz, viņi man piedāvāja, lai es braucu ar savu to meža visurkājēju. Nu, es daudz nedomāju, es biju stundas laikā, es biju jau galā jau. Purvs dega, apbraucām riņķī visam iesākumam. Bija ko redzēt, jā. Es saprotu, ka jums tas vairāk tāds piedzīvojums. Man tas bija tāds labs pasākums, jā, tāds noprovēt to meža mašīnu, teiksim, tādās vietās, kur viss, teiksim, tiek organizēts un viss notiek un cilvēki iet un dar un uztraucās visi, un tad mēs tur braucām un pētījām un darījām, pievedām visu, ko kuram vajag. Saistībā ar aizvadītās vasaras notikumiem dienestā arī secināts, ka jāuzlabo ugunsdzēsēju glābēju sadarbība ar valsts meža dienestu, kas arī atzīst, ka šī vasara bijusi ļoti smaga. Viņa bija mūsu tādā stiprā aizmugure, jo mēs šovasar jutāmies drusciņi arī bezspēcīgi, sapratām, ka mēs ar saviem spēkiem netiksim galā šo savu funkciju, un paldies Bugdām. Šāda veida pasākuma, kad dienests pateicis ugunsdzēsējiem glābējiem, notiek divas reizes gadā. Ugunsdzēsēju glābēja dienā 17. Maijā un valsts svētkos novembrī. Par priekšzīmīgu un apzinīgu dienestu uzdevumu izpildi divas amatpersonas saņēma kārtējo speciālo dienesta pakāpi pirms termiņa, 14 Vidzemes reģiona brigādes amatpersonām pasniegti goda raksti un 13 amatpersonām pateicības. Ik brīdi mums ir pārdomas par to, kādu apbalvojumu tad viņi pelnījuši. Šeit gan jāsaka tā, ka sabiedrībā valda uzskats, nu viņi ir ugunsdzēsēji glābēji, viņi dara savu darbu, par ko tad viņi sabalva. Bet, nu, tas ir reizes, kad tomēr cilvēki ir izvērtējuši savus spēkus un situāciju un darījuši daudz vairāk, nekā viņi to varējuši darīt. Un par to arī viņam jāsaka paldies. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta priekšnieks teica, ka pēdējo 7 gadu laikā ir veikti vairāki būtiski uzlabojumi ugunsdzēsēju glābēju darbā. Uzcelti jauni depo, iegādātas jaunas automašīnas, arī palielināts ugunsdzēsēju glābēju atalgojums. Bet ar vienu dienestā izjūt arī ugunsdzēsēju glābēju trūkumu. Gods kalpot Latvijai! Laura Akmentiņa, Vecmosakovskis, Vidzemes televīzija.